Te nu viņi ir 9. B klase skolotājas Baibas Boļšakovas lolojums. Līdz Jāņiem viņi bija 24. Kopā turējās visus šos gadus, gāja cauri eksāmenu laikam, atbalstīja viens otru, gatavojās izlaidumam. Uz pēdējo izlaiduma mēģinājumu 25. jūnijā Roberts neieradās. Atgriežoties no Līgo svētkiem, tēva vadītais auto avarēja. Uz Liepājas šosejas apdzenot 3 auto, viņš vairs netika savā joslā, bet sadūrās ar pretī braucošo kravas mašīnu. Šodien izlaidumā arī Roberta vecākiem nolikti 2 krēsli. Tie paliek tukši. Tāpat kā Roberta vieta starp absolventiem. 16 gadus vecajiem jauniešiem šī bija ļoti skaudra sastapšanās ar nāvi. Viņi izmainījās, tā kā saka, kļuva pieauguši, jo to, ko viņi dabūja pieredzēt ar šo nelaimi, tas viņus, es domāju, par kādiem 10 gadiem vecākus padarīja. Bet bērni tādā ziņā ļoti turējās un atbalstīja visu un par to, ka palīdzēt brālim un iesaistījās. Draugi Robertu sauc uzvārdā Ratnieks. Norlendam tagad viņš paliek atmiņā kā draugs, ar kuru kopā abi angļu valodas eksāmenā dabūja 10. Sākumā es biju tāds mazliet sašuts, jo man likās, ka Ratniekam negāja labi tā angļu valoda. Bet mēs iegājām tajā eksāmena telpā, viņš sāka runāt un man bija smaids pār seju, jo viņš runāja tik ļoti labi un es tiešām nedomāju, ka viņš ar to ir spējīgs. Un, kad mēs iznācām ārā, es biju ļoti lepns ar viņu. Pēc tā momenta negribās īsti vairāk būt šoferim. Ir tā baisi. Vienkārši atbalstījām viens otru, bijām stipri, turējāmies kopā un bijām jaukāki, protams, viens pret otru, jo sapratām, ka tas viss var tikt atņemts jebkurā brīdī. Ratnieks bija tiešām jautrs cilvēks. Ar viņu nekad nebija garlaicīgi. Vienmēr varēja pasmieties. Viņš nākotnē gribēja kļūt par mehāniķi. Viņš gribēja mācīties Liepājām. Viņš brauc ar motoroleru, tur laboja viņus, un jā, viņam tas ļoti patika. Ģimeni izvadīja Nacionālo bruņoto spēku kapelāns, jo Roberta tētis bija militāra persona. Pavadīšanā es tiešām teicu, ka tik svarīgi mums ir novērtēt savu dzīvi, ka tā ir tikai viena, tā ir neatkārtojama. Viņus apglabāja blakus, Robertu pa vidu starp tētu un mammu. Mugurā Robertam bija uzvalks, kas pirts šim izlaidumam. Viņu pavadīja visa klase. Es Robertam teicu, kad piekdien būtu bijis tavs izlaidums, kad tu saņemtu apliecību par labi pabeigtu, pamatizglītību iegūtu, ka tev būtu daudz ziedu un tev būtu liels ziedu klēpis. Diemžēl liktenis bija ļoti, ļoti nežēlīgs un to ziedus Roberts saņēma trešdien savās bērēs. Un mana vislielākā līdzjūtība ir piederīgiem, protams, bet vislielākā klases biedriem. Izlaiduma sākumā klases biedri no Roberta atvedās ar baltiem baloniem. Katram piesieta maza lapiņa. Tajā ir Robertam nepateiktie vārdi. Ja kaut ko kāds gribējis pateikt un nav pateicis, vai arī vēlējums tieši Robertam, tad to bērni uzrakstīja bērdienā un tad šodien mēs viņu palaidīsim gaisā. Un es viņam uzrakstīju paldies par gaišumu un paldies, ka tu biji kopā ar mums. Kāpēc tā bija jāskrien? Ko viņi kavēja? Šos jautājumus arī skolotājai uzdeva Roberta draugi. Bet atbildes jau nav, un mainīt notikušo nevar. Varbūt vienīgi kāds cits, zinot stāstu par Robertu un viņa ģimeni, pirms ieslēgt kreiso pagriezienu un spiest gāzi grīdā, apdomāsies. Vai tās dažas iegūtās minūtes, bet varbūt tikai sekundes, riskējot ar visu, tiešām ir tā vērtas. Aikīns, Latvijas televīzija.